Es nezinu, kas te notiek. Jūs te noteikti kaut ko aizmirstāt? Ken, kas tu notiek? Te? Ar tu strelka balīt. Bet balīt. Tu notiek strelka, bet... Mēs gaidam vēl vienu cilvēku, savādāk mums nepietiek. Un... Karočīs mīsumas te notiek jaunā video filmēšana. Jā, un mums ir daudz fani. Mūsu fani, viņi vienkārši iet, viņi iet. Es nezinu. Es pat nevaru nosaukt, kas viņiem notiek, viņi ir tik daudz. Un cilvēki vienkārši, tie pūls cilvēkiem, mēs krapiņus notram, mums palīdz preisa security. Un ne preisa. Un viņi visur, viņi lēka apkārt pa filmēšanas. Un es nezinu, kas tu notiek. Tas trak. Ātad, notiek bagē. Gūt, jā. Visur uzkodas, jā. Apkārt, jā. Uzkodas visur, visur mēs. Visur mēs davanam uzkodas, jā. Mēs sākam mazākiem futbolistiem. Jā, mēs redzi, viņi pat domā, ka mēs esam futbolisti. Un ir jaunāk, ka līdzi uzmēr. Vai tu vēlreiz ko tādu izdarīt? Jā, ko lai tev pasaka. Vīdi, paldies, ej prom. Fānis. Un tev studiju. Es skaļies dēns, nē? Off, off, off!